Zemās dabasgāzes tendenci savā sociālā tīkla X kontā izcēlis ekonomists Mārtiņš Āboliņš. Viņa ieskatā siltumenerģijas cenas Latvijā ir pārāk augstas, un jo īpaši Rīgā šogad tarifam būtu jāsamazinās vēl par vismaz 10% līdz 20%. Kāds, ka mums ir, zinām, nobīdes, viss notiek, ka tiešām iepērk dārgā gāze, tad kādu laiku viņa tā cena ir augstāka, bet nu, šobrīd mēs jau tuvojamies tam brīdim, ka tās tirgus cenas jau kādu laiku bijuši pietiekami zemas, nu, faktiski prasītos, ka jau nu, no regulātora puses varbūt attieksme paliek jau tāda mazā pielaidīga, varbūt nedaudz agresīvāka apstrīdot vai, teiksim, prasot, teiksim, pārstīt kaut kādas cenas. Katra centralizētā Latvijas siltuma ražotāja iesniegtos tarifus pārskata sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija. Tajā norāda, ka vērā jāņem gan tas, ka Latvijā ir dažādi siltuma enerģijas ražotāji, citi izmanto gāzi, citi šķeldu, citi abus kombinē, gan arī tas, ka Latvijas gadījumā gāzes cenas biržā ziemas mēnešos tik lielu nozīmi nemaz nespēlē. Šobrīd kopš apmēram novembra vidus, dabas gāze Latvijā pamatā tiek piegādāta no Inčukā un Krātuvas, un lielā mērā šīs gāzes cena arī ir tā, kas ir nofiksēta jau vasaras mēnešos, kad ir notikusi gāzes iesūknēšana Krātuvē. Līdz ar to tas, ka šobrīd tirgū ir zemākas cenas, līdz lielajai daļai no gan gāzes tirgotājiem, gan siltuma lietotājiem nonāks vēlāk. Tas nozīmē, ka pārsvarā tarifi sāks mazināties tikai vasarā, un cilvēki kārtīgāk to rēķinos izjutīs tikai nākamajā ziemā. Tomēr, kā norādīja ekonomists Āboliņš, viņš sagaidītu aktīvāku rīcību no SPRK jau šobrīd cenšoties ieviest korekcijas nākotnes rēķinos. Decembra beigās valsts kontrole publiskoja revīziju par Rēzeknes finanšu situāciju. Pētot pilsētas budžetu, revidenti pamanīja nepilnības arī pilsētas siltuma uzņēmumā. Tas ilgi saskaņojot jaunu tarifu ar SPRK 2022-23. Gada apkuras sezonā, turēja savu siltuma tarifu augstāku, nekā tam reāli vajadzēja būt, un iedzīvotāji par siltumu pārmaksāja. Turklāt pilsēta par to saņēma vairāk nekā 4 miljonu valsts atbalsta pārmaksu. Protams, mēs nevaram izslēgt, ja tā mēs arī, man liekas, komunicējam. Tad, kad mēs publiskojam Rēzeknes ziņām iespējams, šis nav tikai Rēzeknē tāds gadījums, bet kamēr mēs neesam veikuši tādas pārbaudes, tādas specifiskas mēs šobrīd neplānojam šobrīd, bet pilnīgi iespējams, ka šāda situācija varētu būt bijis arī citās pašvaldībās. Regulātors Rēzeknes gadījumu aicina izdalīt atsevišķi un skaidro, ka citu tādu nav, un turklāt reizēs, kad mainās tikai kurināmā cenas, izmaiņas ātri parādoties arī tarifos. Ilgāka vērtēšana ir, ja mainās vēl kas cits, piemēram, ražošanas iekārtas. Krišs Kairs, Ivar Žibītskis, Olofs Peršovics, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.